Atbalsts ģimenēm ar bērniem, trūcīgām un maznodrošinātām personām, senioriem un cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tā ir rūpe, kura Rūgājos tiek turēta kopš novada izveides laikiem un šobrīd novadu reformas kontekstā ir kā pamats, lai ar gandarījumu atskatītos uz paveikto. Esam izbūvējuši un nodevuši iedzīvotājiem lietošanai sociālo pakalpojumu pieejamību, kas ir veļas mazgātava dušas telpas Veņislavas ciemā. Tāpat arī esam pārbūvējuši skujetniekos dzīvokli sociālajām vajadzībām, kur piedāvājam novada iedzīvotājiem iespēju izmantot šīs te gultas vietas vajadzības gadījumā. Iepriekšējā mēnesī atvērām Viņislavas ciemā projekta deinstitucionalizācijas ietveros dienas centru, kas jau reāli ir sācis darboties un iedzīvotāji jau ir uzsākuši saņemt pakalpojumu. Šeit ir pieejami sabiedrībā balstīti sociālā pakalpojumi dienas aprūpes centrs pilngadīgām personām ar garīga rakstura traucējumiem un bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Centrā klienti var saņemt dažādas specialistu konsultācijas, apmeklēt radošās nodarbības un pilnveidot dzīvi tik ļoti nepieciešamās saskarsmes un dzīves prasmes. Ir izveidota arī virtuve, lai klienti varētu tur mācīties gatavot. Protams, ir arī labierīcības izveidotas, ir arī viena speciālistu kabinets, kur var individuāli strādāt individuāli klienti un speciālisti. Lai arī centrs saviem apmeklētājiem durvis vēris pavisam nesen, jau šobrīd skaidrs, ka šāda vieta Rūgājos ir nepieciešama. To apliecina arī pašu klientu vēlme nākt un darboties. Arī ģimenes locekļi saka, ka viņi mājās nāk priecīgāki daudz. Un arī tas gandarījums par katru darbiņu, ko viņi ir paveikuši, ir ļoti milzīgs un liels. Mums blakus ir Reglēnes pamatskolē, kur ir speciālās izglītības klases, un šie te paši bērniņi arī dodas uz šejieni. Tāpat arī mums novadā diezgan daudz personas ar garīga rakstura traucējumiem, kuriem šāds pakalpojums ļoti noder. Tāpat kā jaunā 2014. Gadā atvērtā papildu sēka sociālajiem centram Rūgāji, kas apliecina pašvaldības rūpes par senioriem un cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Nu, tik tiešām sociālā joma ir attīstīta mums, un gan Rūgāju pagastā, gan arī tagad novadā vienmēr vērtība ir cilvēks, gan bērns, gan arī seniori. 2002. Gadā, kad sāka likvidēt slimnīcas, pagasta prieksēdētāja bija par to, ka mums ir jāveido sociālā māja, lai būtu mūsu senioriem, kur pavadīt savas vecumdienas. Un tā no 2001.–2002. Gada ir vecā ēka, un tad 2012. Gadā tika ielikti pamati jaunajai ēkai, kas tagad ir uzbūvēta, lai varētu paplašināties. Tā brīža lēmuma pareizību apliecina izpildītās klientu vietas un pozitīvās atsauksmes. Tad, kad es sāku 2012. Gadā strādāt, man bija 18-20 klienti, bet šos pēdējos gadus jau ir aizgājis līdz 33-35 klientiem. Nu, pieprasījums ir. Sociālajai jomai nekādu projektu nav, ilgstošā sociālā aprūpe zem projektiem neiet, un visur ir pašvaldības nauda. Arī šie te mājas aprūpe, arī DI projekta realizācija, ļoti daudz, kas Rūgājos izdarīts. Veiksmīga sadarbība izveidojusies arī ar vairākiem atbalstītājiem, kā rezultātā klientiem tiek nodrošināts viss ikdienai nepieciešamais. Ļoti daudz ir ieguldīts, gan pašvaldības līdzekļi, gan arī sponsori, ar ko sadarbojamies. Aprīkojums, funkcionālās gultas un visi staiguļi un visi mums, katram klientam viss ir nodrošināts. Sava virtuve, savas siltumnīcas, savi zaļumi, tā ir dabīgā vide, lauki, upes mala. Nevelti par iespēju pavadīt vecumdienas tieši Rūgājos, ik pa laikam interesējas arī citu novadu un Rīgas iedzīvotāji, lielākoties novērtējot tieši dabas tūmu un lauku sajūtu. Mums ir augļu dārs, tur arī mašīna mūsu brauc, kas ir zviedru dāvinājums. Un šo augļu kokus mums dāvināja Leons Vazņisenskis, ka māmuļa te pavadīja savas atlikušās dzīves dienas. Un viņš pateicībā mums uzdāvināja ābeles un mums ir jauns augļu dārs. Taču līdzās tam visam, kā uzsver centra vadītāja, svarīgas ir arī rūpes par cilvēku garīgo labsajūtu. Mums arī ļoti laba sadarbība ir ar mācītājiem, mums notiek dievkalpojumi. Mēs arī cenšamies tad, kad nav tuvinieku cilvēku izvadīt pēdējā gaitā ar mācītāju līdzdalību. Vai nu viņš ir kādreiz bijis ticīgs vai ne, bet nu pēdējo godu mēs atdodam tā kā vajag. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.